Esiet sveicināti fórumu Latvijas bērnu nabadzības ēnā, kur mēs runājam par bērnu garantijas jautājumiem diskusijā. Un šodien mēs vēlamies diskutēt par priekšlikumiem Eiropas garantijas bērniem nacionālam rīcības plānam un arī par citiem ierosinājumiem, dažādām iniciatīvām, kas varētu uzlabot bērnu stāvokli Latvijā, īpaši domājot par tām grupām, kas ir pakļautas sociālās atstumtības un nabadzības riskam. Un tātad noteikti ir jāatzīmē, ka šī diskusija notiek projekta bērnu interešu pārstāvniecības sociālās drošības jomā ietvaros, un šo projektu finansē Eiropas Savienība Next Generation EU. Paldies liels, ka šodien mūsu fórums ir labi apmeklēts arī no nevalstiskā organizācija puses, gan arī no lēmumu pieņēmēja puses. Un noteikti arī paldies visiem tiem, kur mums pievienojušies tiešraidē un šobrīd skatās Latvijas bērnu labklājības tīkla arī Facebook kontā. Tad es šajā brīdī aicināšu šeit mūsu diskusijas dalībniekus pa vienam, un jūs noteikti droši pievienojieties, kad es nosaukšu jūsu vārdu. Un kā pirmo es tad aicinu Zani Skujiņu Rubeni, 14. Saeimas deputāti. Ja. Tad šodien mūsu diskusijā piedalīsies Agnese Vaļuliene, Veselības ministrijas valsts sekretāri. Diāna Jakaita, Labklājības ministrijas valsts sekretāra vietniece. Kristīna Niedre Lathere, Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāra vietniece. Un visbeidzot Ilze Rudzīte, Latvijas pašvaldības savienības padomnīca veselības un sociālajos jautājumos. Un mans vārds ir Vils Brūveris, un es būšu šīs diskusijas moderators, pārstāvot arī Latvijas bērnu labklājības tīklu. Jā, vēlreiz paldies tiešām politikas veidotājiem, lēmumu pieņēmējiem, ka jūs atsautāties mūsu aicinājumam diskutēt par jautājumiem, kas skar bērnu labklājību un arī tajā skaitā, diemžēl, nabadzību. Diemžēl mums ir arī jārunā par to, ka nabadzība joprojām ir klātesoša Latvijā, lai cik arī to ļoti negribētos atzīt. Tad vispirms laikam es aicināšu katru no jums, varbūt tās savas kompetences ietveros, mazliet noreflektēt. Pirmkārt, mūsu fóruma dalībnieki arī iepriekš šīs dienas gaitā aktīvi diskutēja un domāja par iespējamiem, vai pareizāk sakot, par tiem izaicinājumiem, kas ir dažādām mērķu grupām saistībā ar bērnu garantiju. Tātad es jūs palūkšu pareflektēt par šo, varbūt, kas ir no tā dzirdētā jūs īpaši uzrunājis, varbūt, kas ir tas, ko jūs redzat, kas būtu arī īpaši jārisina. Un otra lieta, laikam, ir par šo te Latvijas nacionālo rīcības plānu, kas varbūt ir tās lietas, ko jūs tur redzat, saskatat arī savas kompetences ietvaros, kas jau te tika pieminēts un par kurām mēs diskutējām. Un tad tālāk mēs aicināsim arī fóruma dalībniekus uzdot vienkārši savus jautājumus, jo mums šodien ir klātesoši cilvēki, kas pārstāv dažādas organizācijas, dažādas jomas, un mēs noteikti gribam dot iespēju varbūt tādā arī nelielākā formātā vienkārši arī uzdot aktuālos jautājumus pārunāt. Tā kā lūdzu, es varbūt sāksim, Zana Skujiņa Rubene no 14. Saeimas, varbūt sāksim arī ar jums, jo Saeima noteikti ir viennozīmīgi ārkārtīgi svarīga institūcija, skatoties arī uz bērnu garantijas jautājumiem, un mēs arī esam rakstījuši vēstules vairākas Saeimai tieši par bērnu garantijas jautājumiem. Kāds ir jūsu skatījums? Jā, labdien, es esmu Zana Skujiņa Rubene, un man patiesībā ir divas sejas. Viena ir 14. Saeimas deputāte un nevienlīdzības mazināšanas apakškomisijas vadītāja, bet otra man seja ir nevalstiskajā sektorā, un es pati nāku no Latvijas paralimpiskās komitejas, tādēļ tēma, kas ir cilvēki ar invaliditāti un bērni ar invaliditāti, man vispār nav sveša. Un tad, klausoties savukārt dalībnieku diskusijās, sapratu, ka es patiesībā pati piederu pie tās ģimenes, kur bija viena vecāka ģimene, kur vecāks ir cilvēks ar funkcionāliem traucējumiem, jo mana mamma ir cilvēks ratiņkrēslā, un esmu arī izbaudījusi, kā tas ir būt trūcīgajā statusā, tāpēc šī tēma un kopumā jūsu prezentācijas tiešām ļoti rezonēja ar mani, tāpēc man ir patiesas prieks, ka manās rokās nokļuva šis ielūgums uz šo pasākumu, jo patiešām klausoties
man arī radās dažādas idejas, ko varbūt es varētu vairāk pavirzīt un varbūt, ko mēs varam paskatīties arī nevienlīdzības mazināšanas apakškomisijā. Un tad varbūt es arī pierakstīju ļoti rūpīgi to, ko jūs prezentējāt, un arī kaut kādas savas domas un idejas, un tad es varbūt varētu mazliet reflektēt uz to, ko jūs prezentējāt. Un tad par veselības tēmu, tas, ko es sadzirdēju, ir par šīm garajām rindām, un es tiešām piekrītu, ka tas tā ir, īpaši bērniem. Īpaši zobārstniecībā jāsaka gan, ka Veselības ministrija droši vien varēs pakomentēt vairāk par šo, bet Veselības ministrija tiešām ir izdarījusi ārkārtīgi lielu darbu, tad iniciatīvu, lai zobārstniecība būtu pieejama bērniem un jauniešiem bez maksas, un tad principā tās rindas no 4 gadiem ir samazinājušās uz 1,5 gadu, kas, protams, vispār nav ideāli, bet tas ir daudz labāk nekā nekas, un jāatzīst gan, ka ne viss atduras pret finansēm. Lielā mērā tā ir arī ārstu vēlme strādāt ar maziem bērniem, un to mēs esam sadzirdējuši vairāk kārt, ka viņi vienkārši nav ieinteresēti ar maziem bērniem ņemties un darīties, un tāpēc arī tās rindas tādas, diemžēl, ir. Bet es tiešām ticu, ka mēs esam uz pareizā ceļa, un šis jautājums ir dienas kārtībā Saeimā ļoti daudz, ne tikai atbildīgajās komisijās, bet arī starp pārstāvētajiem politiskiem spēkiem. Tā kā tur ļoti vērtīgi jūs to tā noķērāt, ka tā ir tāda lieta. Un man ļoti arī patīk tas, ka ne viss ir jānodrošina valstī, jo ir arī pašvaldības, un tā ir ļoti daudz labi pašvaldību piemēru, un ir tādi, kas varbūt nav tik labi, un man ir grūti, protams, varbūt komentēt par tiem sliktiem piemēriem, bet varbūt pārlecot pie mājokļu tēmas, kur bija par šo mājokļu pieejamību un pielāgotību cilvēkiem ar invaliditāti. Kā jūs minēju, es pati nāku no ģimenes, kur mamma ir ratiņkrēslā, līdz ar to es ļoti labi zinu, kā tas ir netikt ārā no mājām vairāku gadu garumā, un kā tas ir, kad jums ir jāgaida rindā uz pacēlāju, lai tas tiktu ierīkots jūsu mājā, lai no pirmā stāva varētu tikt lejā, jo jūs droši vien saprotat, ka es nevaru savu mammu nolaist lejā pa trepēm. Tā ļoti vienkārši. Tāpēc, teiksim, es zinu pati, ka, teiksim, Rīgas pašvaldība ir ļoti atbalstoša, un tad reizes 5 gados cilvēki ar invaliditāti var pieteikties šim mājokļa aprīkošanas pabalstam, kur attiecīgi viņi var pielāgot savām vajadzībām, teiksim, virtuvi vai vannas istabu. Tas arī nav ideāli, es ļoti labi saprotu, bet tas tomēr ir kaut kāds tāds foršs virziens. Es saprotu, ka man nav ļoti daudz laika, laikam, lai aizrunātu šo tēmu, ja, bet vēl varbūt mazliet pakomentējot par izglītību, un tad es došu tālāk kolēģiem vārdu, jo citādāk es visu izstāstīšu. Tad, manuprāt, izglītības kontekstā arī tā pieejamība, tas ir arī ļoti smags jautājums manā gadījumā, un atkal no pieredzes. Es mācījos kopā maģistratūrā ar meiteni Diānu, kura bija ratiņkrēslā, joprojām ir, un viņa mācījās Rīgas Stradiņu universitātē tikai tāpēc, ka tā bija vienīgā vieta, kur viņa tiek iekšā. Viņai riebās tā programma, viņa absolūti negribēja to mācīties, bet, diemžēl, tā bija vienīgā vieta, kur viņa tik iekšā. Tā kā, jā, tas ir arī jautājums, pie kā mums ir jāpievēršas, un starp citu jaunadēļ mēs arī tiekamies nevienlīdzības mazināšanas apakškomisijā tieši saistībā ar vidas pieejamību, un es ļoti ceru, ka arī šis jautājums tiks skarts. Un saistībā te bija arī ļoti forši par to bullyingu un par skolas vidi, kas varbūt mazāk par tādu pieejamību, bet, manuprāt, ļoti fantastisks virziens ir bērnu agrīnās preventīvās atbalsta sistēmas virzība, kas šobrīd ir ļoti aktualizējusies, un arī tur izskatās, ka budžeta prioritātēs mums iekļausies ļoti daudz tiešām forši pasākumi, kas turpmāk uzlabos arī to skolas vidi. Un neaizpildot ēteru vairāk, es došu vārdu arī citiem kolēģiem. Un, ja būs kādi konkrētāki jautājumi, tad priecāšos atbildēt. Paldies. Jā, paldies. Veselības ministrija. Paldies par doto vārdu, labdien, un sākotnēji atvainojos, un man patiešām žēl, ka nevarēju piedalīties no paša sākuma jūsu diskusijās, jo īpaši darba grupās, bet man bija ļoti interesanti, protams, arī klausīties, ko Ārijas kundze prezentēja attiecībā uz veselības aprūpu, un prieks klausīties ne par to tematiku, kas tika aktualizēta, bet par tiem risinājumiem un tām idejām, kuras jūs minējāt, ka mēs ministrijā liekas arī esam uz pareizā ceļa, jo tieši par to arī domājam. Un
Veselības aprūpe jau pati pa sevi, ja mēs tā paskatāmies, ja mēs, protams, nerunājam par iedzimtām saslimšanām, tad veselības aprūpe jau ir nepieciešama rīcībai un cīņai ar sekām. Kā es minēju, ja mēs nerunājam par iedzimtām saslimšanām. Līdz ar to tas, ko arī Ārijas kundze prezentējot darba grupas darbu, akcentēja, ir izglītība. Un arī tas, par ko mēs runājam, ar izglītības zinātnes ministriju runājam intensīvi, bet arī šobrīd paši esam inicijējuši priekšlikumus arī bērnu lietu padomei, ka ir būtiski svarīgi turpināt runāt par izglītību, tā skaitā tieši vecāku izglītību bērnu. Jo arī tas minētais piemērs par bojātiem zobiem, atkal, ja tā nav saistīta ar kādu iedzimtu saslimšanu, tad tās ir izglītības un veselība pratības jautājums ģimenē par to, kā sekot savai veselībai līdzi un kādu pareizu uzturu lietot un tā tālāk un tā joprojām. Līdz ar to veselība pratība pašiem cilvēkiem, bet izglītība un zināšanas vecākiem ir ārkārtīgi būtiski, ja mēs runājam par traumatismu, kas ir viens no lielākajiem nāves vai invaliditātes rašanās cēloņiem. Ja mēs runājam par traumatismu bērniem, tad tā ir vecāka atbildība un vecāka zināšana trūkums. Visbiežāk šādu traumatisku seku radīšanā. Par pieeju speciālistiem, jā, tiesa, zinām, tas ir mūžīgais jautājums un droši vien nekad šis jautājums no galda nepazudīs, jo tas ir finanšu jautājums, tas ir cilvēku resursu jautājums. Mums tikko Labklājības ministrija brīnišķīgi vēlreiz nodemonstrēja, kā mums samazinās bērnu dzimstību, kas rezultējas attiecīgi mūsu iedzīvotāju skaita samazināšanā, loģiski, kas rezultējas attiecīgi mūsu maksāto nodokļu samazināšanā un, protams, kas rezultējas mums pieejamajā finansējumā. Un šorīt pat arī no rīta man arī bija tikšanās ar savukārt citu organizāciju pārstāvjiem ar jautājumu, kāpēc mums nav piešķirts finansējums tādam un tādam pakalpojumam, tāpēc, ka mums vajag visiem pakalpojumiem, un visiem pakalpojumiem mums nepietiek visai aptverei, kas, kā es gribētu citēt, jo es tam arī ticu, Pasaules veselības organizācijas teikto, ka finansējuma pieejamība veselības aprūpei ir politiskā prioritātes izšķiršanās. Tik vienkārši. Vai nu tā ir prioritāte politikā, vai nu nav. Un no tā mums vai nu ir, vai nav pieejams finansējums. Bet, kā jau jūs arī pareizi minējāt, viens pats finansējums nerisina cilvēku resursu pieejamību. Mēs dzimstam mazāk, mums arī ārstu ir mazāk. Un kolēģis jau no Labklājības ministrijas prezentējot arī bija viena rindiņa par inovatīvajām pieejām. Tas arī ir viens no, es teiktu, vadošajiem elementiem, uz ko mums ir jāskatās attiecībā uz kādu pakalpojumu pieejamību. Mēs, protams, nevaram runāt par ārstniecības kādu tiešu sniegšanu attālināti un inovatīvi iespējams nesniegs. Vienīgi, ko es vēl arī, lai dot tālāk mikrofonu par Indiņai, gribētu piebilst, ka ir pirmkārt brīnišķīgi, ka ir šāda iniciatīva, šādas tikšanās, bet kopsadarbība ir vēl viens atslēgas vārds, kas mums visiem ir būtiski svarīgi, to, ko mēs tikko jau arī ar pašvaldības pārstāvu runājām. Mēs nevaram vairs atļauties to, es teiktu, privilēģiju strādāt savos atsevišķos kabinetos, savās atsevišķās ministrijās vai iestādēs, jo mēs esam pārāk maz un šie jautājumi ir pārāk caurvijušies un caurviju jautājumu mums ir jārunā un jāsadarbojas. Neskatoties uz to, ka nav finansējums, mums ir jānāk pie viena galda un jārunā. Mums nav finansējums, mums nav pieejamības, ko daram, lai kaut kā uzlabotu situāciju. Paldies par to, ka jūs runājat un šo jautājumu turat aktuāli. Paldies. Tad Vaļulienas kundze tālāk dod mikrofonu Diānai Jakatei. Mums ir sanācis un Labklājības ministrijas, mums ir tā ļoti simboliski arī sanācis, ka Labklājības ministrijas pārstāvs sēž tieši pa vidu starp visiem runātājiem. Labklājības ministrija arī šis te Eiropas
bērnu garantijas, varētu teikt, turētājs Latvijā. Kā Diāna, jūs šobrīd redzat, kā šīs idejas, kas izskanēja šeit no nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, no jomas speciālistiem, kā tās rezonē ar to, kas jau šobrīd ir šajā te nacionālajā plānā Latvijas, un kā jūs redzat, varbūt ir kaut kādas lietas, kas ir nepieciešams arī uzlabot gan šajā plānā, gan dzīvē vispār? Jā, paldies par jautājumu. Es pakāpšos 2 solīšus atpakaļ uz to laiku, kad mēs sākām strādāt pie bērnu garantijas. Ļoti izaicinošs darbs, jo pareizi jau jūs sakat, mums bija jābūt tādam kā vidutājam, kopā licējam, un tas nav tā, ka saņem priekšlikumu, ielieku plānā un eju tālāk. Nē. Tomēr tas koncepts un redzējums tam bija jānāk no Labklājības ministrijas, ko mēs arī mēģinājām darīt. Un jūs jau šodien droši vien jutāt arī darba grupās, cik ārkārtīgi daudz aspektus bērna garantijas skar, gandrīz katru tādu dzīves posmiņu dzīvē, un arī, pieņemsim, arī tas pats bērni ar funkcionāliem traucējumiem, pirms skola, veselība, izglītība. Tas ir ārkārtīgi daudz bloki, un katrā mums no tām jomām ir 11 dažādi politikas plānošanas dokumenti vēl, un tam mums vēl viens plānošanas dokuments jārada bija. Nu, lūk, un tad, protams, mums bija svarīgi pieturēt to fokusu, lai mēs nepazūdam, jo, lai arī, protams, bērnu labklājības tīkla pārstāvis sākumā pašā minēja, ka mēs dzīvojam labklājīgā valstī, mēs katrs savā jomā redzam ļoti daudz vēl darbiņu, kas ir jādara. Tie ir gan saistīti ar finansēm, gan nav saistīti ar finansēm, bet tos darbus mēs apzināmies. Lai galīgi neizplūstu, mēs mēģinājām šo te fokusu pieturēt. Un ir skaidrs, ka bērnu garantija tas būs dokuments, kas ir dzīves dokuments. Tur mēs esam arī uz vienas līnijas ar Eiropas komisiju, kas arī šo dokumentu, paldies Dievam, uztver kā dzīvu dokumentu, ka tas nav vienreiz iesniegts, un tagad ar tādu mēs arī dzīvojam. Tas ir tas, kam mēs sekojam līdzi, regulāri pārskatam, liekam klāt, kaut ko ņemam ārā, bet katrā ziņā tas ir dzīves dokuments, un mēs pie tā arī pieturēsimies. Tā kā neliksim mierā pārējos sektors un pieskatīsim, kā viss notiek, paši sevi arī pieskatīsim. Un no tādām vēl fokus, bērnu garantijā no tāda labklājības ministrijas redzējuma, vēl tiešām jau tāda ministrijas redzējuma, ir akcents gan arī uz pabalstiem, uz ārpus ģimenes aprūpu un uz šādām fokusētām lietām, bet tas man patika arī Fecers kundzes prezentācijā, ka bērnu garantija vai nodrošina finansiālu atbalstu vai pakalpojumu atbalstu. Man liekas, mums šodien lieliski parādījās diskusijās visās, cik ļoti svarīgs ir šis pakalpojuma atbalsts. Jo pabalsts tas ir vienkārši uztais regulējumu, pasaka apmēru, samaksāju un viss man galvu nesāp. Cilvēks pats pēc tam kaut ko pērk, dara un lieto kā vēlas. Bet pakalpojums tas ir kaut kas jau daudz vairāk, jādomā ir dizains, jādomā, kas to varētu sniegt, kā piekļūt. Tas ir tur veidojot šo pakalpojumu sistēmu, valsts un pašvaldības un arī nevalstiskais sektors uzņems daudz lielāku atbildību uz sevi, izplānot, lai cilvēkam tas ir pieejams. Tāpēc man prieks, ka mums tomēr ir šī apziņa, ka tas pakalpojums ir tas, ko cilvēkam arī vajag, un man gribētos, ka bērnu garantija ar to arī caurvītos arī turpmāk, ka tur ir šīs pakalpojumu uzsvars. Un vēl mēs te sēžam 3 tādas ministrijas, kuras mēdz uztvert kā naudas tērētājs, bet es tam nekādā veidā negribētu piekrist un šo paradigmu tā kā mainīt. Mēs esam visas 3 investīciju ministrijas, mēs investējam cilvēkā, un šajā gadījumā bērnu garantija ir investīcija bērnā, un tas varbūt nav tik viegli dažreiz nošķirt, jo bērns ir ģimenē, vai ārpus ģimenē, bet bērns ir ģimenē, un tas pats mājokļu jautājums. Ja? Bērns taču nedzīvos viens pats. Tas ir pirmais, ko mēs saskaramies. Ko jūs tur varat plānot? Bērns taču nedzīvo viens. Jādomā par pieaugušiem. Bet nav tas tik vienkārši. Ja? Mēs skatāmies uz ģimeni kā uz kopumu, uz bērnu, jaunieti, kurš uzsāk pastāvīgu dzīvi. Un šie jautājumi
katrā šai ministrijā bija jāatrod savs fokus, kur aiz tā visa slēpjas arī bērns un investēt tajā. Nu, jā, varbūt tas ir tāds sākumam, es domāju, mēs arī tālāk vēl turpināsim, man būs iespēja vēl padziļinātāk ieiet šajā. Paldies. Tad nākamā ir Izglītības un zinātnes ministrija, un starp citu arī mūsu šajā pasākumā tieši izglītības jautājumi bija tie, kas pulcināja visvairāk cilvēkus grupā domāt arī par šīm te problēmām un risināt. Kas varbūt tad, Kristīna, no tā, ko jūs dzirdējāt, norezonēja jau varbūt ar šī brīža ministrijas jau plāniem un iniciatīvām? Jā, un es arī biju viena no tām, kas pievienojās tieši šī grupai un pilnīgi apzināti es to izdarīju, jo jā, man ir arī tiešām jāsaka paldies jums par jūsu racionālo redzējumu, skatījumu, par objektivitāti uz lietām un arī izgaismojot problemātiku, kāda ir. Jā, viennozīmīgi piekrīt kolēģiem. Kopdarbs, līdziesaiste, tie ir tie atslēgas vārdi un jēdzieni, ko mēs varam tiešām panākt labus rezultātus, un tam visam jābūt pāri noteikti ir mūsu atbildības inteliģencei par to, kā mēs to visu grasāmies īstenot, jo plānos atspoguļot ir viens, bet man tiešām ir vairāk interese, kā mēs to īstenosim, jo viennozīmīgi mūsu tas faktors, kas izgaismojās arī mūsu darba grupā, bija droša vide. Tas ir pirmais. Tātad bērnam ir jāsaņem droša vide. Mēs ļoti labi zinām, ka vidi veido atkal vairāk faktori. Tā ir gan fiziskā vide, tātad pieejamība izglītības iestādēji, gan arī, protams, šis cilvēku kapitāls. Un, protams, ka atslēgas spēles tāds noteikums un faktors ir pedagogs. Pedagogs vai arī līdzās esošais atbalsta personāls. Nu, lūk, tad arī attiecīgi mūsu rīcības, kas arī šobrīd ir jāsaka dienas kārtībā Izglītības un zinātnes ministrijai, tās īstenojot, ir jābūt ļoti piesardzīgiem, lai mēs ievērtējam arī visus šos te faktorus, gan kārtojot mūsu skolu tīklu, gan plānojot finansējumu modeli pedagogiem, lai tas būtu draudzīgs. Jāsaka, lai tas būtu arī motivējošs, tiešām motivētiem un profesionāliem cilvēkiem atrasties izglītības vidē, kur mazais cilvēks ienākot obligātajā izglītības sistēmā, sākot ar, jāsaka, 5-6-gadīgo apmācību, izglītības posmu, vide būtu droša, jo viņš pavada tur dienas lielāko daļu. Ģimene ir viens faktors. Es piekrītu kolēģiem, šī savstarpējā komunikācija, vecāku un sabiedrības izglītošana ir ļoti nozīmīga, bet mums vairāk ir jārūpējas par to, kas ir izglītības vide, kas ir izglītības iestāde un process, kas ir saistīts ar bērnu izglītošanu. Tā kā es domāju, mums tiešām kopīgi izdosies piesardzīgi pieskatīt visus mūsu aizsāktās reformas un īstenot viņas tā, lai tiešām arī mēs runātu par gan kvalitatīvu vidi, gan kvalitatīvu pakalpojumu. Paldies, un tad tālāk mums ir vārds Ilzei Rudzītei no Latvijas pašvaldības savienības, un pašvaldības arī gan mūsu diskusijā izskanēja vairāk kārt, gan šeit pat, tikko mēs runājām, ja, citāts nevis ir jānodrošina valstī. Ir pašvaldības, un dienas beigās, laikam, taču katrs no bērniem, par ko mēs šeit šodien runājam, dzīvo kādā pašvaldībā. Nav tādas vietas, kur nebūtu Latvijā pašvaldības, tā kā laikam arī pašvaldībām ir milzīga loma visā šajā stāstā. Labdien visiem! Protams, nevienam nav noslēpums, un tas arī ir, manuprāt, jebkurās politiskās sarunās izskan, pašvaldība ir vistuvāk cilvēkam, pašvaldībai ir jāzina, pašvaldībai ir jānodrošina, pašvaldībai ir jāiesaistās. Un tā tas arī ir, un ja šeit tika runāts par ministriju sadarbībām, investīcijām, tad lokālā, ja pašvaldība līmenī tas droši vien ir tiešā veidā un praktiski sadarbības starp skolu, interešu izglītību, pirmsskolu, sociālo dienestu, bāriņtiesu un visām citām institūcijām. Un tas, kāda šī sadarbība veidojas pašvaldību līmenī, droši vien mēs to redzam arī
lielākā nacionālā līmenī, cik veiksmīga vai neveiksmīga ir šī sadarbība. Un prieks arī, ka te no kolēģiem izskanēja šis akcents uz sadarbību, jo tas, ko mēs aizvien vairāk redzam, ka ir nepieciešami integrēti pakalpojumi, nepieciešama sadarbība, un tas, kas bieži vien iztrūkst, un tas, ko vienmēr meklē, kurš tad koordinēs un kurš būs tas saucamais gadījuma vadītājs. Tas, kas mani šodien droši vien visvairāk uzrunāja, jā, visas identificētās problēmas visam var piekrist, un droši vien pie katra mēs varam pievilkt zaļu vai melnu ķeksīti, ka trūkst daudz kas. Tas, ko es ļoti gribētu redzēt, ka valstī visos līmeņos tomēr tā prioritāte ir bērns. Un, manuprāt, kā viens no arī Neikina kunga prezentācijā parādījās, ir šī agrīnā preventīvā atbalsta sistēma, kas varētu būt tas sākums, lai mēs profilaktiski un preventīvi atbalstītu ģimenes, jo šī sistēma, vismaz kā tiek plānota un kā par to tiek domāts, ir tātad visu jomu integrācija un visu pakalpojumu integrācija un arī finanšu resursu integrācija. Daudz izskanēja jautājums ne tikai par finanšu, bet speciālistu resursiem, un jāsaka, ka, diemžēl, arī pašvaldību līmenī kolēģi ļoti saskaras ar to, ka trūkst speciālistu, un nereti tieši speciālistu trūkums traucē veidot kādus pakalpojumus. Latvijā aizvien vairāk un plašāk attīstās nevalstisko organizāciju sniegtie pakalpojumi, taču tas, ko mēs redzam, ka šī kapacitāte tomēr vairāk ir lielajās pilsētās un vēl jau vairāk Rīgā. Un, ja mēs cerētu, ka nevaldības sektors ir tas, kas reģionos veido pakalpojumus, arī viņi runā par to, ka, lai veidotu šos pakalpojumus, viņiem trūks šie speciālistu resursi. Un droši vien arī veidojot šo agrīnā preventīvā atbalsta sistēmu, mums ir ļoti svarīgi runāt par sadarbību starp sektoriem ar domu, ja ģimenes ārstiem vai ārstniecības personām šobrīd ir uzdevums vērtēt bērniņa vajadzības jau agrīnā vecumā, tad kā šī informācija vai vajadzība pēc pakalpojumiem nonāk tālāk pirmsskolā, kādi tur ir atbalsta speciālisti un cik tie mums ir pieejami, atkal speciālisti, kā tālāk šī informācija un atbalsts nonāk skolā un secīgi veidojot bērnam draudzīgu, drošu vidi. Tas, protams, nav rītdien atrisināms jautājums, bet vērojot arī Skandināvijas valstu pieredzi, tā ir tā praksa, uz ko arī šīs valstis iet, visdrīzāk zinātniski pamatoti, pilotēti, un es domāju, tas ir viens no veidiem, kā mēs varam pamazām tomēr virzīties uz citu situāciju tieši bērnu jautājumos. Ļoti svarīgs jautājums, kas šodien izskanēja, ir mājoklis. Jā, vairāk kā 20% ģimeņu dzīvo nepiemērotos mājokļos, tehniski, fiziski nolietotos. Mēs zinām, kas notiek ar padomju laikā būvētajiem namiem un jautājums, kas notiks ar tiem. Pozitīvā ziņa, ka ir izstrādāta mājokļu programma, ja? Un arī šajā fondu periodā ir plānot ieguldīt un izveidot, ja nemaldos, ap 700 īres dzīvokļus un zem 2000 sociālos dzīvokļus renovējot vai izveidojot no jauna, bet jūs redzējāt arī šos skaitļus, 6000 un vairāk maisaimniecību rindā, tātad šis ir pozitīvi, bet nerisina problēma ar mājokļu pieejamību. Un nenoliedzami jautājums par mājokļiem ir aktuāls gan jaunajām ģimenēm, gan daudzbērnu ģimenēm, kopumā visai sabiedrībai. Un šeit arī izskanēja vārds reforma.
Tas, ko man droši vien ļoti gribētos redzēt, strādājot un īstenojot dažādas reformas, ka tās ir secīgas. Ja mēs runājam par skolu tīkla reformu, tad mēs saprotam, kā tas bērns nokļūs uz skolu, cik ilgi viņš brauks uz skolu, kā viņš pēc tam tiks mājās, kāds ir sabiedriskā transporta pārklājums, vai ir pieejamas dienesta viesnīcas, un vai mēs kompleksī, plānojot kādu reformu, padomājam arī par visiem šiem jautājumiem. Un te ir tā būtiskā loma sadarbībai starp valsti un pašvaldībām. Un domājot par to, kas tad notiks ar to bērnu. Paldies! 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 Tātad mūsu diskusijas dalībniekiem šajā brīdī šeit priekšā. Es tagad nomainu savu pozīciju, jo man gribās doties pie mūsu pasākumu dalībniekiem un piedāvāt pavisam brīvā formātā šobrīd tādu sarunu starp divām pusēm, bet domājot par to, ka tās nav divas puses, bet ka mēs esam kā viena vesela sabiedrība, katrs varbūt vienkārši ar citu funkciju. Lūk, vai šobrīd ir kādi jautājumi, kurus mūsu fóruma dalībnieki gribētu uzdot kādam no diskusijas dalībniekiem? Gribētu tikai vienu jautājumu uzdot klātesošiem katram, un ar atbildi jā vai ne tikai. Vai bērnu audzināšana ir valstiski vissvarīgākais darbs ar kriminālu atbildību? Ar kriminālu atbildību, jā. Jautājums laikam ir tāds nedaudz sarežģīts, jā. Bet ļausim tad mūsu diskusijas dalībniekiem atbildēt jā ar jā vai nē, vai es piedāvāju, ka arī droši vien tās atbildes varētu būt dažādas. Bet lūdzu, jā. Bērnu un mazbērnu audzināšana ir noteikti ļoti svarīgs darbs, bet es teiktu bez krimināla atbildības ar... Kāpēc man ir mazbērni, es mazbērnus audzinu? Jā, arī bez tās kriminālās atbildības viennozīmīgi jā. Protams, jā, un tā ir arī vecāka atbildība. Jūs tā jautājumā ieslēpāt valsts atbildību, bet patiesībā bērnu audzināšana ir vecāka atbildība. Par kriminālu atbildību droši atveriet kriminālu likumu brīdī, kad vecāks pārkāpj, ko sodi ir. Jā, paldies Labklājības ministrijas kolēģei. Es pilnīgi piekrītu, jā, tā ir vecāka atbildība, bet arī valstī, protams, ir atbildība pie tā, lai vecāki būtu varoši un griboši audzināt savus bērnus. Tas nenozīmē, ka mēs visu darām, lai tā varētu būt iespējams, bet tā ir atbildība gan vecāka, gan valsts, jā. Vienbalzīgs, jā, šajā rindā. Paldies. Labklājības ministrija lūdzu, mēģiniet atrisināt, ka bērnu audzināšana, ja tas ir darbs, par to ir jāieskaita darba stāžā māmiņai, kas tiek pārkāpts. Tas attiec uz tiesības sargu izplatīt, un māmiņai pensija ir minimālās algas apmērā vismaz jābūt. Bērnu audzināšanas nav. Tas būtu atrisināms nākošajā. Sajiet tā lūdzu, kas piedalās ģimeņu organizācija. Paldies, jā, vai Labklājības ministrijas pārstāvs grib atbildēt uz šo, bet tā ir aktuāla tēma, patiesībā par to ļoti daudz diskutē. Jā, atbildēšu. Bērnu kopšanas atvaļinājums, jebkuram vecākam, vienalga vai tā ir māte vai tēvs, ir ieskaitīts apdrošināšanas stāžā. Apdrošināšanas iemaksas tiek veiktas no visa pabalsta, no visa. Tātad šis jautājums ir atrisināts. Bet man ir aicinājums savukārt nerunāt par to, ka bērnu audzina tikai mamma. Bērnu audzina abi vecāki, mamma, tēvs, un visa apdrošināšanas sistēma attiecas vienlīdz pret māti un tēvu, un viss periods, ko tēvs un māte, tieši apmaksātais periods, ko ir pavadījuši savu bērnu, tiek ieskaitīts stāžā. Mums ir nākamais jautājums te no Latvijas bērnu labklājības tīkla kolēģis Evis Stankus. Lūdzu, Evis. Jā. Šodien diskusijā izskanēja, kad patiesībā informēta sabiedrība ir pieņemošāka. Un tas attiecās īpaši uz izglītības iestādēm.
Un jautājums ir par bērniem, kuri ir ar īpašām vajadzībām, kuri ir ar speciālām vajadzībām. Un jautājums ir par informētību gan no vecāku puses, kas ar bērniem notiek, kādas ir šīs veselības problēmas, pazīmes, gan arī no pedagogu puses šīs te bailes strādāt ar šādiem bērniem klasē. Un ir jautājums, cik jūs uzskatāt, ir pietiekami izdarīts no valsts puses, no jūsu atbildīgajās ministrijās, un kas varbūt ir paredzēts, lai mēs caur šo informēšanu, izglītošanu vairāk veicinātu šo iekļaujošo vidi. Paldies! Jā, paldies par jautājumu, kurš ir gan drosmīgs, lai sāktu atbildēt. Kāda tur drosme, jāsaka, ir. Paldies par jautājumu, tas ir tiešām aktuāls par to informētību. Es atļaušos teikt, ka darīts ir par maz, bet nav tā, ka nav darīts nekā, tā nē. Bet informācijas nekad nevar būt par daudz, un komunikācijas nekad nevar būt par daudz, ja ne tad, kad sāk komunikācija kļūt par kaut kādu fonu troksni, bet tas nav šis gadījums pilnīgi noteikti. Un mums ir, es jau minēju savā pirmajā intervencē, ka mums ir saruna ar izglītības ministriju, un es noteikti negribu tagad viņu virzienā bultiņas virzīt, bet tas, ko jūs minējāt, tā ir tā izglītības un pratības, veselības un pratības jautājums, gan sabiedrībai kopumā, gan pedagogiem, gan cilvēkiem, pat medicīnā strādājošiem cilvēkiem mēs runājam, piemēram, par pratību atpazīt vardarbību, piemēram. Jā, tā kā par pratībām kā tādām. Man pašai tikko atkal, kā jau te sāku minēt, privātos piemērus, bet man burtiski dažas dienas atpakaļ bija vecāks sapulcs, kur es biju kā mamma, un kur mēs runājām par problemātisku bērniņu mūsu klasē. Un tas ir brīnišķīgs ne pats piemērs, bet tieši pratības, vecāku pratības jautājums, arī tā bērniņu vecāku pratības jautājums par to, pēc kādas palīdzības griezties un ko darīt, un arī pedagogu pratības. Ir labas zināšanas, bet noteikti nav pietiekams. Tā kā tur ir jāstrādā. Valsts ar saviem līdzekļiem varētu darīt vēl vairāk. Šobrīd mums ir tā ekskluzīvā iespēja ar dažādiem Eiropas Savienības fondiem šo pratību celt, ko vismaz no veselības ministrijas puses, gan no iepriekšējā plānošanas perioda, gan arī šajā plānojam. Bet mans personīgais viedoklis, ka tie ir tādi, ja var izteikties viendienīši, jau gluži nē, bet tās kampaņas, mēs uztaisam kampaņu un kampaņa ir, un tad kampaņa pazūd. Un tas noteikti nav ilgtspējīgi. Mums ir jādomā tādas kampaņas, kuras ir ilgtspējīgas, vai arī, ka mēs velkam šīs kampaņas ārā no plauktiem regulāri un regulāri atgādinam par to, par smēķēšanu, par pateikt spēks, pateikt nē, par vardarbībām, par katrai sviestmaizei ir savs sviests un tā tālāk un tā joprojām. Tās nedrīkst būt viendienīgas kampaņas. Tā kā daram par maz, varam darīt vairāk. Jā, es pievienojos tieši, domājot arī atbildi. Manī visu laiku virpuļoja vārds regulāri, sistēmisku, faktiski vienmēr, jo nekad nav par maz par to, un ir jārunā. Un arī ne tikai jārunā, bet arī ļoti labs akcents ir speciālistu zināšana visu laiku. Tā kā latviskais vārds apdeitošana, ne, bet speciālistiem visu laiku ir jāatjauno savas zināšanas, metodes, kā strādāt, kā labāk strādāt. Mums, starp citu, mūsu grupiņā par pirmsskolas izglītību arī šis jautājums pacēlās, jo, mēs sakam, kurā brīdī mēs ieraugām bērnu, kam ir funkcionāli traucējumi, kur, skolā ieraugam, patiesībā viņam jau ir jābūt pirmsskolā un tur bērnu ir maz, jo tur tā, gan piekļūstamība ir maza. Pedagogi vispār nezin, kā strādāt, kādas metodas atbalsta personālu. Praktiski arī gandrīz nav. Apzinoties šīs problēmas, mēs pamazām solīt pa solīt mums ir jāiet tālāk, lai tās risinātu. Un, protams, tā
zināšanu bāzi un sabiedrības informēšanas bāzi ļoti svarīgi. Mums bija pirms savulaik arī lieliska kampaņa, tas gan vairāk bija uz pieaugušām personām, cilvēks nevis diagnoze. Mēs pēc tam, protams, papētījām, cik tālu to mūsu kampaņa arī saklausīja. Ir diezgan grūti cilvēkam, kas ir pārņemts savā ikdienā, varbūt nav saskara ar personām, kam ir funkcionāli traucējumi, pateikt, stop, paskaties šeit, mēs tev pastāstīsim, kā ir. Nav viegli, bet mēs sasniedzām diezgan daudz cilvēkus, un sabiedrībai ir jāsaprot, cik sabiedrība ir dažāda. Un tas pat ir labi, ka mēs to ieraugam, un galvenais ir, protams, pieņemt, saprast, atbalstīt un ar to strādāt. Man aizlidoja viena laba doma bija, bet es nekas atgriezīšos kaut kad pie tās. Faktiski es teiktu tā, ka mums grupiņā ļoti izkristalizējās tas, ka jāsāk jau ar bērniņu, tajā brīdī, kad ir arī funkcionāli traucējumi, strādāt jau tā, kad ir jau tā pirmsskola, nevis tā, ka bērns parādās mums tikai skolā. Un kopiena, tas bija tā mana lielā doma, kur mēs arī palikām, cik milzīgs ir kopienas spēks. Tātad ir jābūt šai atbalsta sistēmai arī kopienā. Mēs nevaram, un te bija tas stāsts, ka nevar gaidīt tikai, ka ir pakalpojumi valsts, pašvaldība vai kāds, bet ir šīs kopienas atbalsts, tam ir jābūt, un kopienā ir milzīgs spēks. Un atkal būtībā paturpinot, tas ir tas pats vides jautājums, par ko un drošība, un uzticēšanās, un paļāvība. Tie ir tie, jāsaka, tiešām atslēgas vārdi, kas mums arī to situāciju var uzlabot, jo process gluži tāpat kā Rīga nekad nebūs gatavs. Viņš ir absolūti transformējošs, absolūti nebeidzams, un mainās apstākļi, mainās atkal pavisam situācija, gan sagatavojot skolotājus, un tas ir arī tas, pie kā strādā Izglītības un zinātnes ministrija, ir jāsāk ar skolotāju sagatavošanu. Jo, kā jau arī šeit kolēģi teica, tad šī profesionālā kompetence, tas arī radīs vecākos drosmi, jo es arī tiešām ar kolēģiem diskutējot darba grupā, mēs varam vairāk mest šos, jāsaka, āķus pedagogu un, teiksim, atbalsta personālu vidū, bet, diemžēl, praktiskajā vidē ir pierādījies arī tas, ka vecāki ļoti nelabprāt dalās ar savu problēmu, un tas arī rada spiedošus un problemātiskus apstākļus nodrošināt šim bērnam, kuram tik tiešām ir vajadzīgs saņemt atbilstošu, jāsaka, izglītības pakalpojumu ar atbalsta mehānismu, ja mēs to nezinām, ja pedagogs to nezina, ja klases audzinātājs vai atbalsta personāls nezina, tad viņš arī nevar dot atbilstošu šo te atbalstu un palīdzību. Un tā savstarpējā uzticības faktorā mēs varam tikai arī nonākt pie šiem labiem rezultātiem. Un te mēs nonākam, ka atslēgas vārds ir savstarpējā komunikācija. Vienmēr jāizglīto. Ne tikai mums kā ministrijai jāstrādā ar pedagogiem un, teiksim, skolēniem, bet mums ir jāstrādā arī ar pieaugušo auditoriju, kas ir vecāki. Un to mēs cenšamies darīt. Bet, kā jau kolēģi teica, vienmēr var labāk. Paldies, paldies. Mums ir vēl vairāk Saima, protams, Saimai ir... Es jūtos tik pagodināta. Saima ir augstākā lēmuma pieņemšanas... Nē, vispār nē. Man liekas, ka augstākā vadība īstenībā ir nevalstiskais sektors, un es esmu ļoti pārliecināta par to, jo tieši viņi ir tie, kas zina, kas ir vajadzīgs un kādas problēmas ir jārisina. Tāpēc paldies jums par to, bet piemetinot varbūt, ko vēl kolēģis arī minēja, tad man šķiet, ka mums vienkārši ir jānormalizē, ka sabiedrībā ir cilvēki ar invaliditāti. Mums ir jārisina problēmas ar vidas pieejamību, jo, piedodiet, zvanīt uz Rīgas pasažieru vilcienu un teikt, ka es pēc 2 diennaktīm gribēšu braukt ar vilcienu, tas nav gluži normāli. Un tā, diemžēl, ir šobrīd realitāte. Jā, tā situācija uzlabojās, bet, diemžēl, ļoti lēni. Es tiešām ceru, ka ar jaunajiem vilcieniem tā pieejamība tomēr būs mazliet labāka, bet man šeit, ka tiešām tā pieejamība un normalizēšana un sabiedrības tāda pieņemoša sabiedrība, tās ir, manuprāt, tādas lietas, kas ir ārkārtīgi svarīgas un kas tomēr varētu risināt arī šo problemātiku.
Paldies, un noteikti es varu arī vēl piemetināt, ka arī Latvijas bērnu labklājības tīkla veiktajā pētījumā Latvijas ģimeņu barometrs 2023, tas, ko mēs secinām, ir, ka aptaujājot vairāk nekā 700 Latvijas ģimenes, tad vērtējumi par dažādiem jautājumiem, ja, kas attiecās uz bērnu garantiju, mēs jautājam dažādas lietas, jo tad ģimeņu vērtējumi par dažādiem pakalpojumiem, viņu dzīves aspektiem, tad visnegatīvākie vērtējumi, diemžēl, ir tieši tām ģimenēm, kurās ir bērni ar īpašām vajadzībām. Un tas nozīmē, ka tā vide šobrīd nav atbalstoša un ir ļoti daudz grūtības, ar ko ģimenēm, kurās ir bērni ar īpašām vajadzībām, ir jāsaskarās. Un te jau, es domāju, arī lēmumu pieņēmēji un politikas veidotāji arī to pieminēja. Bet atgriezīsimies pie jautājumiem. Mums ir nākamais jautājums. Jā, varbūt pasaki savu vārdu un organizāciju. Es esmu Beata Jonita no Centra Marta, un man ir jautājums Zanei. Jūs minējāt pašā ievada teksta beigās par programmu, kas ir kaut kāda izglītības sistēmā par iekļaujošu vidi bērniem. Tad tur tas jautājums ir vispār uzzināt vairāk, ko un kā tas iekļauj, un, protams, ka no mūsu nevalstiskās organizācijas puses mēs vienmēr esam uzsvēruši nepieciešamību vardarbības prevencijai, īpaši, un tas jau iekļauj visu, tas iekļauj, kas ir cieņpilnas attiecības, gan tas iekļauj arī veselības mācību kaut kādā formātā, kā risināt konfliktus jauniešu starpā, un, protams, arī, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, īpaši runājot par bērniem uz nabadzības sliekšņa, tur ir daudz augstāks risks, teiksim, 15-16 gadīgām meitenēm īpaši tikt pakļautām seksuāla eksploatācijai, kaut kāda veida izmantošanai, tikt ievilinātām dažādās, tehnoloģijās balstītā vardarbībā un šādās lietās, piedāvājot naudu, dāvanas un somiņus un visu kaut ko tādu, un tas ir milzīgs risks, cilvēktirdzniecība. Vai tā programma, kas šobrīd top, un forši, ka tāda top, vai arī šīs tēmas kaut kādā veidā tajā ir iekļautas, vai var iekļaut, vai mēs varam sadarboties, lai tiktu iekļautas? Es pieļauju, ka tas ir par agrīnās prevencijas atbalsta sistēmu, un mums patiesībā tieši nesen bija diskusija par to nevienlīdzības mazināšanas apakškomisijā, un šobrīd šo virza valsts kancelē. Agrāk tas bija pārresoru koordinācijas centrs, šobrīd viņi ir pagājuši zem valsts kancelējas. Es nemācēšu detalizēt atbildēt par to, cik daudz dažādu programmu viņiem ir, bet viņi šobrīd ir tādā ieviešanas procesā, kad viņi informē gan ģimenes ārstus, teiksim, gan skolotājus, gan arī pašvaldību darbiniekus, kur viņi informē par to, kā, teiksim, agrīni redzēt kaut kādus autisma spektra traucējumus bērnos, pieņemsim, vai Stop 47 programma, kas ir tieši paredzēta, ja nemaldos, tad tieši par bulingu tādā mazā vecuma grupā, un Kiva un Bāsika, un īsāk sakot, ir ārkārtīgi daudz, un es pieļauju, ka kolēģi varētu no ministrijām varbūt pakomentēt vairāk, bet tā ideja tieši ir tāda, ka paņem to labāko no pasaules pieredzes un ieviest to arī Latvijā. Un skaidrs, ka tas ir budžeta ietilpīgs pasākums, taču prioritāri tam budžets, es saprotu, ir jau iezīmēts arī nākamajam gadam, tā kā tas process viss lēnā gadā iet uz priekšu, bet varbūt, ja kolēģiem kādam ir ko papildināt par APAS, par Labklājības ministrijas, varētu būt, jā. Nē, šī te agrīnā preventīvā atbalsta sistēma patiešām vairāk ir plānota, lai agrīni nokonstatētu, kāds atbalsts bērnam ir nepieciešams, ja šim bērnam potenciāli ir iespēja vai nevis ir iespēja, bet ja šim bērnam varbūt būtu kaut kādi traucējumi, bet vairāk medicīniska rakstura. Mēs, protams, būtu gribējuši no labklājības sektora, lai varētu arī identificēt sociālu riska nianses un problēmas, bet, diemžēl, tā sistēma to neparedz, un arī tas pētniecības personāls, kas strādā vairāk, ir ar tādu medicīnisku tomēr skatījumu uz šo jautājumu, kas arī ir labi, jo arī tas mums zināmā mērā pietrūkst un klibo, un tad tā ideja, ka agrīni preventīvi nokonstatē pēc dažādām, pēc šīs izstrādātās metodikas, vai bērnam varētu būt kaut kādi traucējumi, lai tiktu līdzi standarta mācībām, tad kādi ir atbalsta pasākumi nepieciešami, un, protams, sarežģītākā daļa vēl ir šo pasākumu tātad arī esamība un piešķiršana, kas,
varētu būt tāds arī izaicinājums. Bet, zinu, ka pārstāvu koordinācijas departaments teikt valsts kancelējā plāno dažādu programmu ieviešanu. Un faktiski, ko lūdzu? Jā, un arī tiek strādāts pie likuma projekta izstrādes, lai īstenot šo agrīno preventīvo atbalstu sistēmu. Kīvas programma arī jau tiek īstenots top 4-7 pirmsskolā tieši vardarbības mazināšanā, savstarpējā vardarbības mazināšanā. Un arī, cik man zināms, ir tā saucamā Denveras programma, kas strādā arī, ja nemaldos, bija ar autismu atbalstiem bērniem, kam ir arī autisms. Katrā ziņā, jā, un arī mums ir būs arī atbalsts attiecībā uz abaterapijas jautājumu, kur mēs kopā arī ar veselības sektoru strādājam. Tā kā uz šo bloku ir tā kā diezgan tiks likts uzsvars, bet tas, ko Beāta arī minēja jautājumu attiecībā gan uz vardarbību, uz vardarbības prevenciju zināmā mērā manas nosauktās programmas to skar, bet ja mēs tā sistēmiski skatāmies, tad tur mums arī vēl diezgan daudz darba priekšā un vairāks no tiem jautājumiem, kas skar arī, pieņemsim, stereotipu jautājumu, pārējo mēs skatāmies citu jau plānu ietvaros. Paldies. Mums ir, diemžēl, atlikušas nepilnas 10 minūtes, bet mums ir vēl veseli 5 jautājumi. Vismaz tā kā mans aicinājums ir pāriet uz tādām dinamisku jautājumu un atbilžu sesiju, varbūt, un arī uzdodot jautājumus, varat arī konkrēti adresēt kam, un tad seko atbildi, un tad nākamais jautājums, lai mēs tiešām arī aptvertu visas tās lietas, kas nevalstiskā organizācija pārstāvjiem ir aktuāli. Nākamais jautājums no Ārijas, lūdzu. Man tā grūti runāt, ja es neredzu cilvēku, pārsēdīšos šeit. Man ir jautājums saistībā ar to, ka mēs visās darba grupās šodien apspriedām tās grupas, jauniešu bērnu grupas, kurām ir vislielākais atbalsts vajadzīgs un kuri ir šai riska zonā. Un tie ir bērni, kuri ir palikuši bez vecāku gādības. Un mēs redzam, ka problēmas ir gan veselības jomā, gan izglītības jomā. Trūkst ģimeņu specializētu auģu, ģimeņu aizbildņu. Un šādi bērni Latvijā 6000 kopsumā, bet mēs zinām, ka liela daļa bērnu, kurus arī vajadzētu izņemt, to nedara, tāpēc, ka viņus nav kur ievietot. Un runa ir par par auģiņu skaitu palielināšanu, par kampaņu. Man patīk kungu uzdotais jautājums, vai bērnu audzināšana ir darbs, vai auģu ģimenei nonākot šiem bērniem, kuriem ir ļoti liels veselības problēmas, bērnam, kurš nav gājis skolā, bērnam, kuram ir ļoti ierobežota socializācija bijusi, tātad uzvedības traucējumi. Un ja šādi bērni ir vairāki ģimenē, un viņi bieži ir vairāk, viņi ir 4, viņi ir 5, viņi ir 3, un tagad uzņemot viņus auģu ģimenē, vai tas ir darbs vai nav darbs? Un tas ir retorisks jautājums, jo valsts finansējums tā ir atlīdzība, tātad 171, plus 50, plus 50. Bet ja bāriņties vēlas ievietot 4 bērnus un nevēlās šķirt, tad par ko mēs runājam? Bet mans jautājums un tas, ko es sadzirdēju, ir par vienu lietu, par sadarbību. Ka bieži vien mums šajos jautājumos pietrūks sadarbība, jo šādiem bērniem aizejot skolā nav izpratnes īsti izglītības iestādēm par to, ka viņš, piemēram, 5 gadus no skola apmeklējis vai apmeklējis ir fragmentāri. Un esot šobrīd jau jaunajam likumam par to, ka direktors var šādu bērnu izslēgt no skolas, tas tiek jau izmantots. Ja bērnam ir smagas problēmas veselības un veselības aprūpas sistēmā, viņš nevar atrast to ietu kautēt, to pašu zobārstu redzi, kas arī šobrīd ir ļoti sarežģīti. Arī bērniem ar dzirdi ir problēmas. Kā šos jautājumus risināt? Viņš iet kopējā rindā. Un tad ir jautājums, un mēs gribam palielināt auģu ģimeņu skaitu. Un es pateikšu, kad bija aptauja, auģu ģimeņu aptauja, kas ir tās lielākās grūtības šiem bērniem nonākot ģimenēs un audzinot viņus. Pirmā vietā ir skola, un tā ir vairāk kā puse. Jo tas arī nāk no ģimenēm, ka tanī brīdī, kad skola uzzina, ka šis bērns ir vai no adoptēts, vai aizbildnībā, vai auģu ģimenē, kaut arī no tām riska vai nelabvēlīgām ģimenēm, pret viņu attieksme uzreiz cita. Ja, tā tad pilnīgi un galīgi faktiski diskriminācija.
Jā, jautājums jā, par šo darbu un par pensiju nerunāsim. Es varu arī runāt par savu pieredzi, jo 20 gadi ir šogad auģiņiem paliek 20 gadus, un es 7 bērnus izaudzināju, pie tam vienu ar leikēmiju. Un nav šī atbalsta sociālā un arī nebūs noteikti. Bet jautājums vispār, man liekas, ka tas nav labklājības ministrijas jautājums tikai, ka šeit vajadzētu nākt veselības ministrijai klāt un izglītības ministrijai. Un principā risināt, kā mēs varētu to sabiedrību uzrunāt. Kampaņa neizgāja tāpēc, ka tas bija viss palīdzām, bet šeit ir darbs. Tātad, paldies, arī paldies. Jautājums, kā uzrunāt sabiedrību? Ja? Jūs dzirdējāt izklāstu, nepārstāstīšu, bet kā uzrunāt sabiedrību varbūt tiešām un mēģinam tās atbildes tādas koncentrētas un īsas, jo lai mēs paspējam vēl arī pārējos jautājumus uzdot. Lūdzu. Kā jūs uzrunāt? Jā, kā jau es minēju, mēs, protams, pie šādas uzrunāšanas arī strādāsim. Mēs ļoti retorisks ir tas jautājums, darbs vai nav darbs, darbs vai nedarbs. Bet jāsaka tā, ka mēs esam bišķiņi arī tomēr pētījuši pieredzi arī citās valstīs, tomēr to nedefinē joprojām kā darbu. Bet es nenoliekšu to, ka šis jautājums visu laiku cilājas. Un jāsaka tā, tas, ko mēs esam ieviesuši gadus N atpakaļ, nenozīmē, ka tam ir jāizskatās tieši tāpat arī šodien. Un tā. Tāpēc es zinu, ka mēs esam parādā tādu kārtīgu sarunu par šo jautājumu, vispār par ārpusģimenes, jeb kā mēs arī mēdzam teikt, alternatīvās aprūpes jautājumiem, lai sakārtotu, jo, ja tā godīgi auģģimene pašā savā sākumā bija domāta kā īslaicīgs pakalpojums. Bet tas, mēs redzam, kā dzīve ievieš tomēr savas izmaiņas, un mēs redzam, ka dzīvē, jā, ir, kur tas ir īslaicīgi, kur tas bērns nonāk auģģimenē, tiek strādāts, pieņemsim, diezgan kārtīgi un pamatīgi ar to ģimenisko vidi, un bērns var tur atgriezties. Šie ir tie gadījumi, kas teorijā tika zīmēti, viņi praksē ir, bet tie ir mazāk nekā tie gadījumi, kur tas bērns nonāk auģģimenē tomēr uz ilgstošu laiku. Tā kā šī diskusija vēl ir mūsu parāds par attieksmi kopumā, jā. Arī mūsu lieliskajā grupiņā par pirmsskolu mums, man liekas, mēs pat pierakstījām un apvilkām un vēl ar izsaukumu zīmēm, ja nemaldos, salikām par to, ka tai izglītības iestādē vai pirmsskolas izglītības iestādē viņiem ir jālepojās ar to, ka viņi spēja palīdzēt, atbalstīt, iekļaut un integrēt bērnu, kuram ir funkcionāli traucējumi. Jo nereti mums tomēr ir nācies dzirdēt, ka mums varbūt tur tās vidējās atzīmes mazākas, jo mums tur ir kāds tur bērns un reitingi jau tikai pēc eksāmena atzīmēm un tā tālāk. Ja tajos skolu reitingos ir arī šis te iekļaujošais moments, tad jau es uzskatītu, ka tā ir daļa no uzvaras, jo tad tas ļoti motivētu skolas parādīt uz ārā, cik ļoti viņas spēja strādāt, un ar šiem bērniem ir ļoti daudz arī labu piemēru, bet man tāda sajūta, ka tādu motivātoru, kur skola var to parādīt pēc tam arī sabiedrībai, ka tas labākā skola, jo man mācās daudz bērnu ar funkcionāliem traucējumiem, tas varbūt arī būtu tāds, bišķiņ motivējošāk to ieguldīties tajā. Es nezinu, es iebridu ne tajā lauciņā. Paldies, ļoti labi, droši vien visos lauciņos ir iebrist, bet varbūt mēs tomēr šeit liekam komatu un vēl varēs arī pēdējā komentārā kaut ko iekomentēt un dodamies, jo man tiešām gribās dzirdēt tos dažādos jautājumus, bet tiešām lūgums jautājumu uzdot kā jautājumu, varbūt bez garā stāsta. Labdien, centīšos, cik vien ātri var. Mans vārds ir Edīta Zvirbula, un es pārstāvu organizāciju Mentori Latviju, un mēs sniedzam ilgtermiņam atbalstu jauniešiem, kuri uzskatām par riska grupas jauniešiem. Tas ir gads un ilgāks periods. Un tas, ko mēs savā pieredzē redzam, ka jaunieši, kuri saņem ilgtermiņa atbalstu no vienas atbalstošas personas, ka viņiem ir daudz lielāka drošības sajūta, par ko mēs šodien ļoti daudz runājām, pārliecinātība par sevi un arī motivācija mācīties un turpināt savus mācību gaitas un vēlāk jau iekļauties veiksmīgāk sabiedrībā, uzsākot patstāvīgu dzīvi.
Un mans jautājums jums, un es priecājos tiešām par to, ka jūs, ministrija pārstāvi un saimnes pārstāvi, esat visi kopā sasēdušies un spriežat par šiem jautājumiem. Mans jautājums ir tāds, ja jums būtu katrai ministrijai jānosauc savus top 3, kas ir tās darbības tuvāko 2 gadu laikā, ko jūs vēlētos izdarīt, lai riska grupas jauniešiem būtu daudz vieglāk iekļauties sabiedrībā un justies pieņemtiem un atbalstītiem? Paldies, manuprāt, vienkārši fantastisks jautājums, un te ir iespēja arī nosacīt ātrām atbildēm, vai ne? Bet vienīgais ir jāapdomā. Bet varbūt tie, kam jau ir gatava atbild, var atbildēt uz šo jautājumu. Es iesākšu, jo vienkārši no tā visa lēruma izņemt 3 ir pagrūti, bet man gribētos, ka mēs varam, un tas nav patiesībā ļoti tālā nākotnē, bet man gribētos, lai jaunietis nenonāk līdz tai situācijai, kur viņi sauc par riska jaunieti. Tas būtu tas sapnis, un brīdī, ka jaunietim ir kaut kāda izaicinājuma, viss mēs zinām, mēs risinām, palīdzam un atbalstam. Viņš nenonāk līdz tam, ka vairs nav, ka tas atbalsts kļūt ļoti, ļoti dārgs vai kāds. Un ir tas, ka mēs plānojam kopā ar izglītības sektoru maksimāli agrīni uzķert problēmas tātad skolas vidē, maksimāli, ja var risināt skolā, un pēc tam, ja nevar, uzreiz slēdzam klāt sociālo dienas, jāatcerās, ka jārunā pilniem vārdiem, un, ja galīgi, tad nāk vēl kaut kāda atbalsta pasākuma, bet maksimāli attīstīt to, ka tajā vidē, kur tas bērns ir visvairāk, mēģina uzķert pirmās problēmas. Mēs mēdzam palaist to garām, diemžēl, un tā ir viena no problēmām. Ja mēs to maksimāli ātri, nezinu, vai to var tik ļoti ātri atrisināt, tas varbūt arī ir tāds bišķiņ. Tas, kā mēs esam pieraduši skatīties lietām, labāk problēmu varbūt neredzu. Vai viņi atrisināsies citur, piemēram, ģimenē. Ja mēs to spētu mainīt, tas būtu ļoti laimīgi. Jā, paldies. Visos atbalsta programmās un pasākumos noteikti ievērot pēctecības principu. Tas ir tas, mēs minam par dažādām programmām, bet ir jautājums, vai tas kalpo no attiecīgā vecuma posma uz nākošo vecuma posmu. Man ir tā sajūta, ka mums iztrūks tieši tas intervences posms. Mēs identificējam, bet mums tālāk pietrūks šo zināšanu, kā to risināt. Līdz ar to tas būtu tāds mans pirmais varbūt vēlējums, kā izglītības un zinātnes ministrijai. Tad tas jau, ko arī minēja kolēģi, ir tiešām šī starpresoru sadarbība, kam viennozīmīgi ir ļoti liela nozīme, jo mēs katrs resors atsevišķi, mēs ļoti segmentēti risinam savas problēmas, bet mēs neredzam lietu kopsakarības. Es domāju, ka šī taciņa varbūt beidzot ir sekmīgi īstenot un iemīta. Un, protams, kā izglītības ministrijai, tas, kā jau es iepriekš uzsvērusi, augsti profesionāli kvalificēts personāls, kā pedagogs, tā atbalsta personāls, lai, teiksim, tas piedāvājumu komplekss, kas bērnam nonākot izglītības iestādē, viņš tiešām arī funkcionētu un kalpotu par labu viņa attīstībai. Es neesmu no ministrijas, bet varu atbildēt. Tas, kas man pirmais nāk prātā, kā kolēģi arī minēja, ātra atpazīšana un pēctecība. Tas, kas man ļoti uzrunāja, nesen biju Rīgas pašvaldības organizētajā konferencē, kas arī bija tieši jaunatnes tēmai veltīta, un viena no nevalstiskajām organizācijām uzdeva varbūt tādu retorisku jautājumu, bet es domāju, tas ir aktuāls visā Latvijā, kur ir tā telpa jauniešiem, kur būtu tā pozitīvā komunikācija, lai nebūtu jābūt pie Origo vai vēl kaut kur, jo vai mums ir Latvija, varbūt ir vēl tādi piemēri, bet lielākoties ir interešu izglītība, nevis tā telpa jauniešiem, kur būt kopā. Kā mēs to varam atrisināt, man padome nav, bet tas noteikti pietrūkst. Paldies. Jā, un... Īs intervents vēl no manas puses, ja es neredzu arī jautātāju, man arī gribas redzēt acis, bet ja man būtu burvnūjiņi, tad speciālistu skaitu palielināšana, protams.
bez burvnūjiņas un reālā lieta, bet tā ir kopsadarbībā risinām. Un tas, kas mums arvien vairāk skan mūsu mājā, ministrijas mājā, ir droši vieta šiem jauniešiem, tikko jau arī kolēģi minēja, un kas mums ir ļoti svarīgi, un to mēs atkal nevaram vien paši izdarīt, ir, ja es runāju par veselības aprūpu, jaunietim saņemot veselības aprūpu, visklasiskākais, diemžēl, piemērs, piemēram, ar atkarību sirkstošiem jauniešiem, saņemot kaut kādu pakalpojumu aprūpu, un izejot ārā no veselības aprūpas institūcijas, kur viņš paliek tālāk ar to savu uz tā brīža kupēto aprūpi un tālākais pakalpojums. Tas, ko mēs noteikti atrisināsim, tāpēc es saku, bez burvnūjiņa šis ir tas, pie kā mēs es ļoti strādāsim. Un tā integrētā pieeja, un pie kā mēs arī esam sākuši strādāt, man ir prieks liels par to, jo tas jaunietis jau nekļūst ne jaunietis, tad, kad viņam paliek 18 gadi. Un veselības aprūpē tas ir tik klasiski, viņš ir aprūpēts un cik ir pieejams, protams, tā aprūpe, bet aprūpēts pieejams, viņam ir viss, un tad viņš nonāk pieaugušajā aprūpē. Un pie šī mēs arī šobrīd strādājam, un es ceru, ka ar labākiem rezultātiem. Paldies! Paldies! Dosimies pie nākamā jautājuma, lai mēs arī varam noslēgt ar pēdējo, tad Ilona šobrīd mūsu pirmspēdējo jautājumu. Pirmspēdējais jautājums, Ilona Reinholda. Es tikai gribēju tā īsti pajautāt, vai ir plānoti un noteikti valstiski plānoti pakalpojumi bērniem, jauniešiem atkarības problemātikā. Ja? Kā saprotams, tā tendence pieaug, un noteikti šeit ir plānoti gan izskan daudz sabiedrībā, gan par terapeitiskām un tā tālāk mājām, bet tad varbūt arī komentāri, jo šobrīd, protams, korekcijas programmas izstrādā pašvaldības, un katra pašvaldība cik spēj un prot, bet jautājums vairāk par šo valstisko lielo cepuri. Es saprotu, ka Labklājības ministrijas kolēģi grib uzreiz pateikt jau par programmām, sniet līdoši. Došu mikrofonu. Arī, protams, mūsu mājā darbs pie tā notiek. Šobrīd, piemēram, bērniem ar atkarības problēmām mums ir viena aprūpas iestāde Latvijā, un mums ir jāsaprot, kā šo pakalpojumu, protams, paplašināt, lai tas būtu pieejams visā Latvijā. Es tikai atrunu pirms došu mikrofonu Labklājības ministrijas kolēģei. Manuprāt, lūk, šis ir traģiski, ka mums ir jārunā par atkarības programmām bērniem. Un es nevaru izlaist mikrofonu no rokām šo nepasakot, ka šobrīd Saeimā notiek diskusijas par alkoholu likumu un ierobežojumiem uz alkohola likumu. Un mēs nevaram ierobežot. Mēs esam dzerošākā valsts, un tas ir bez pārspīlējumiem, tā ir statistika. Mēs esam dzerošākā valsts, un mums ir vairāk kā 20% jaunieši, kuri dzer jau no 15 gadu vecuma. Tas, protams, es domāju, un mēs nevaram Saeimā pieņemt likumu, jo mēs baidamies, ka mums acīgas nodoklis kritīs. Un tad, es ceru. Un tas, manuprāt, ir traģiski, un tas ir stāsts par informēšanu. Tas ir stāsts, kur nevalstiskajām organizācijām, manuprāt, arī ir ļoti, ļoti jāiet, jo industrijas lobijs ir milzīgs, skaidrs, ka viņiem ir naudas, bet ja mēs paskatāmies uz tiem pašiem miljoniem, ko mēs nevaram, piemēram, atvēlēt citai ārstniecībai, mums ir, es tagad negribu sameloties, bet vairāk kā 50 miljoni gadā aiziet ārstniecībai ar alkohola problēmām. Man vienkārši šis sāpēja, tāpēc man vajadzēja izteikties. Paldies. Bet par programmām. Paldies par programmām. Vai vēl būs kāds komentārs, vai mēs varam programmas un Zanai vēl ir ko stāstīt par alkohola aprits likumu. Nav jau tā, ka nav programmu. Programmas jau arī ir, un mums ir lielisks pakalpojums sniedzējs, pusauģu resursu centrs, kurš savu arī programmu attīst. Bet tas jāatcerās, ka šis pakalpojums ir motivētiem jauniešiem, un arī tas neparedz to, ka jaunietis aiziet prom no savas dzīves vidas. Teiksim tā, ka tā programmas ietvaros jaunieti māca tajā, ka viņš spēj pateikt nē, atturēties un būt savā vidē, kas ir ļoti labi, protams, jo arī tajā brīdī, ja jaunietis nav vairs savā vidē, viņš atgriežas un
viss no sākuma. Bet mēs esam daudz runājuši ar Pusaudžu resursu centru arī par to, vai viņi varētu strādāt, attīstīt pie pakalpojumu, kas ir, kā mēs sakam, stacionārs, bet, var sakot, bērns uz kādu brīdi ir ārpus savas ierastās dzīves vidas. Un tur arī speciālisti saka, ka viņi redz, ka šādām programmām īsti nav efektu. Un viņi tā kā uzreiz nebija gatavi, bet mums sadarbībā mēs runājam 3 sektoru. Es ceru, ka uz māju mēs nāksim klajā ar piedāvājumu par to kombinētu pakalpojumu, kur ir vienu brīdi jaunietis tomēr pilnīgi ārpus no ierastās vides, ar viņu tiek intensīvi strādāts ar dažādām metodēm, tā izskaitā tur ir ārstniecība klāt, un pēc tam pakāpeniski iziešana. Un, lai būtu šis turpinājums, lai nav tā, ka es aizveru ciet durvis, aizēju atpakaļ un man viss sāks no sākuma. Pēc gada atkal esmu tur, kur esmu, bet katrā ziņā par šādu piedāvājumu. Tas būtu tas tuvākajos 2 gados izdarāmais darbs. Es gribētu, ja mēs jau maksimāli ātri šo varētu tā kā īstenot. Tas. Paldies. Jā, arī varbūt pakomentējot mazliet, tad par to pakalpojumu pieejamību, es domāju, tas ir kaut kas, kam ir jābūt pieejamam visā Latvijā. Šobrīd tas tā noteikti nav, un skaidrs, ka tiem jauniešiem, kas ir ar atkarībām, teiksim, galvaspilsētā, viņiem, diemžēl, vai par laimi, nezinu, bet ir lielāka iespēja tikt pie šiem speciālistiem, dabūt atbalstu un varbūt nepalikt savā tajā alkohola vai narkotiku vai citu apreibinošu vielu atkarībā. Tas, ko mēs saistībā ar alkohola aprits likumu, tā ir, lobijs ir ārkārtīgi liels no visām pusēm, īpaši no alkohola, tā teikt, ražotājiem. Tā tas ir. Tajā pašā laikā, tad, kad mēs pieņēmām, principā Saeimā komisijā mēs esam pieņēmuši to, ka šis vecuma cenze varētu būt šie 20 gadi. Mēs saņēmām ļoti satrauktus zvanus no sociālajiem darbiniekiem, sakot, ka mēs izdarījām ļoti lielu kļūdu. Jo tādā veidā mēs jauniešus iestumjam telegramā ar nelegālu alkohola tirdzniecību, pieeju un visu pārējo. Līdz ar to tas, protams, ir jautājums par to, kā mēs varam salāgot visas šīs vajadzības, un tas ir ļoti svarīgs un ļoti nopietns jautājums. Un skaidrs, ka ja mēs, es pievienojos, protams, veselības ministrijai ir ļoti leģitīmi piemēri, kādēļ, teiksim, vajadzētu šo alkoholu ierobežot, bet es tomēr esmu par tādu samērīgu un varbūt netik spēcīgu ieviešanu, kā tas varbūt sākotnēji bija, bet vienkārši tāpēc, ka mēs varam iet arī citā galējībā, jo arī narkotikas šobrīd teorētiski ir nelegāls, taču tās, diemžēl, ir pieejams, un tie paši Telegram kanāli ir tā vieta, kur jaunieši, un es redzu, ka Beāta arī māja ar galvu, un tā tas ir. Bet tas, ko es vēlējos aši papildināt, ir runājot tieši par alkoholu un arī par šiem elektroniskajām tām cigaretēm, ko mēs arī aizliedzām ļoti, ļoti ierobežojam, katrā ziņā nevis aizliedzām, tad tas, kas izkristalizējās, ir tas, ka mums ļoti, ļoti, ļoti pietrūkst veselības mācību. Jā, Madara, lūdzu, jautājums tev. Paldies, Zanē, ka pacēli šo tēmu tieši par veselības mācību, jo tas ir mans burtiski jautājums. Kas burtiski arī šeit visu laiku izskanēja veselības pratība dažādos aspektos. Ir gan par veselīgo uzturu, gan par, manā gadījumā, kā no centra Marta strādājot, par veselīgām attiecībām, izsargāšanos un vispārējo. Tad es spēju pateikt arī nē dažādām lietām. Ko mēs darīsim šajā jautājumā, jo tomēr mēs redzam, ka tas visu laiku paceļās. Mēs runājam par dažādām lietām, arī par grūmingu, seksuālu uzmākšanos, kaut kas šeit ir jādara. Tad jautājums, kas ir tajā plānā tomēr uz priekšu, domājot gan par atkarībām, vardarbības prevenciju un visiem citiem jautājumiem. Paldies! Paldies par jautājumu. Mēs neizvairamies no atbildības nekādā ziņā, bet varbūt kāpēc mēs arī tik ļoti tomēr vēl šobrīd neesam vienas prāts par to, ka veselības mācība ir jāatgriež, jo tur atkal ir vairāk, jāsaka, izrietoši faktori no tā. Pirmām kārtām tas ir jaunais izglītības saturs un standarts, kurš ir izveidots un būtībā tātad uzsvars tiek likts uz šīm caurvīju prasmēm. Ja mēs paskatāmies veselības mācības saturu, visi tie komponenti, kas no jums arī izskanēja, ir būtībā sadalīti, es ļoti vienkārši teikšu, sadalīti pa vairākiem mācību priekšmetiem. Tās problēmas, ar kurām mēs saskaramies, ir, protams, ka mums ir atkal varbūt nepietiekamas kompetences pašiem attiecīgo priekšmetu skolotājiem šo tēmu,
padziļināti aiznest līdz mērķa auditorijai. Tas, ko mēs šobrīd arī darām, pakāpeniski, ne visās tēmās, protams, uzreiz un vienlaicīgi, bet notiek metodisko materiālu gatavošana. Tīri tā, lai izglītotu un būtu atbalstoši pedagogiem un sagatavotu viņus attiecīgi tātad šo mācību tēmu aiznest līdz skolēnam. Tas tāda ļoti īsā atbilde. Tas, kas ir tā viena no problemātikām, jā, mēs redzam, ka šis caurviju saturs, bet mēs ļoti daudz redzam, ka praksē skolotāji vienkārši ignorē šīs tēmas. Ir sevišķi runa par reproduktīvā veselība, jebkas no šīm tēmām. Jauniešiem pasaka, tā teikt, izlasiet mājās, labākajā gadījumā. Vai ir kaut kāds veids, kā, tā teikt, follow-upot un izvērtēt, vai tiešām tas tiek arī pielietots un jā. Tieši tā, pēc tam arī attiecīgi sekos, protams, šis monitoringa un uzraudzības process, bet viennozīmīgi, kāpēc arī varbūt lec pār šīm tēmām un izvairās tieši tādēļ, ka daudzi nezin, kā par tām runāt. Te ir tās metodiskais, tas atbalsta materiāls, kas ir vajadzīgs konkrētā priekšmeta skolotājiem. Ir vajadzīgi atrast arī pareizā terminoloģija, kā runāt par lietām, lai mēs neveidotu kaut kādas interpretācijas, lai nerastos varbūt kuriozas un pārprastas situācijas skolēniem vidū. Līdz ar to tā ir kārtējo reizes atgriezīšos, tā ir tomēr pedagogu, jāsaka, tāda pilnveide, un attiecīgi vērojot tad procesu, mēs varbūt, kādreiz arī atgriežamies pie tēmas kā atsevišķu mācību priekšmeta. Paldies. Un laiks arī mums ir savā ziņā noslēgt šo diskusiju, bet mēs, lūdzu, bet ātri. Vienkārši ierosinājums. Tuvākā nākotnē auditoriju šādu pašu, bet, lai šeit ir, te neviena bērna nav, un adresāti bērniem, bet, lai šeit ir ģimeņu vadītāji, un šeit ir tie cilvēki, un tad nebūs tāda, kā labklājības ministrijas neizlasāms teksts, tad nebūs tāds, ka 20 gadiem nevar dzert, bet kādas tad rīko, un kādas notiek šampāņa dzeršana, lai nav absurdi. Ir ļoti daudz absurdi, ka nav likvidē lauku skolas, bet nevis otrādā, ka pie lauku skolas vajag radīt infrastruktūru, kur strādāt būt. Pavisam otra galējā. Paldies, līdzdalība arī, starp citu, bija viena no tēmām, kur šeit tika pacelt, bet paldies par komentāru, tas līdzdalība viennozīmīgi ir svarīga, un es domāju, ka mēs jau šeit arī kā NVO pārstāvi nerunājam šeit savā personīgajā privātajā vārdā, mēs runājam arī mērķgrupu vārdā, ar ko mēs strādājam, un es domāju, ka tā ir līdzdalības izpausme. Bet, Evis, lūdzu, vai tu gribētu uzdot mūsu diskusijas dalībniekiem pēdējo jautājumu, jo pēdējais jautājums būs saistīts tieši ar bērnu garantiju, par ko arī ir šī diskusija, un vairāk tāds varbūt arī priekš jums noslēdzošais ar īsu komentāru, un tad mēs varam arī šķirties līdz nākamajām sarunām un diskusijām. Jā, man ir jautājums, kā jums liekas, vai Eiropas bērnu garantijas sniegtās iespējas, ko mēs varētu izmantot gan finanšu resursu metodoloģijām, gan precīzi nodefinēt mērķgrupas, kādas ir rīcības plāns un kā mēs pēc tam attiecīgi novērtējam, vai ir sasniegts rezultāts, vai mēs esam, darām šobrīd šajā pietiekami, vai ir varbūt šī politiskā griba pietiekama šobrīd valstī, kā jums liekas? Ja pēc šī šodien dzirdētā, iespējams, kad varbūt darīs vairāk tieši Eiropas bērnu garantijas kontekstā, ņemot vērā to, ka mēs saprotam, ka garantija runā par pamatvajadzību nodrošinu visās jomās, un arī, ka tas attiecās uz sadarbību visām iesaistītajām ministrijām, tas, kas šodien arī izskanēja, kad viens ir rīcības plāna, bet otrs ir precīzi definēti uzdevumi, un attiecīgi pēc tam saprotam, vai ir vai nav rezultāts. Paldies! Paldies. Manuprāt, ļoti labs jautājums. Ļoti nepopulāra atbilde, bet, protams, vienmēr var atkal darīt labāk un gribēt darīt labāk. Viennozīmīgi tas, kas manī vieš cerības, ir tas, ka mēs tiešām visi resursi sākam sadarboties un izgaismot šīs problemātikas absolūti no visām pusēm. Ne tikai izglītība, bet lūk, arī veselības un labklājības. Tā kā es domāju, ka mēs esam, jāsaka, laba ceļa sākumā. Paldies. Jā, jāpiekrīt, un manuprāt, arī Labklājības ministrijas prezentācijā tika arī uzsvērts, ka tas būs dzīves dokuments, kas visu laiku ir jāpapildina un jāmaina, un es domāju, ka te arī būs ļoti svarīgi regulāri tiešām vērtēt, kas strādā, kas nestrādā, kādas prioritātes
tiek atbalstītas, un tad arī mēs varam mainīt šo te plānu un saprast, kas notiek tālāk. Bet šobrīd, protams, tur vēl noteikti var papildināt ar vēl dažādiem virzieniem un vajadzībām, jo nevienam nav noslēpums, ka attiecībā uz šo te bērnu tiesību aizsardzību, labbūtību, kaut kurā pirkstā gribi, visur kaut kas sāp. Paldies. Jā. Nu, tas finansiālais aspekts arī bija tas sāpīgākais punkts brīdī, kad mēs strādājam pie šī dokumenta, jo tas, kas būtu jādara, to mēs visi īstenībā diezgan vienot uz to skatījāmies, bet tas, ka tam nav naudas, to mēs arī visi apzināmies. Izglītības sektors, man nav jāskaita, veselības sektors, mēs visi zinām tās prioritātes, kas katru dienu ieslēdzot ziņas izskan, man liekas, nav jau vairs neviena cilvēka Latvijā, kas nezinātu, kādas mums šobrīd ir tās problēmas un kur to naudu ieguldīt. Un, nu, skaidrs, jā, mūsu uzdevums būs virzīties un lūgt šo finansējumu, bet es arī saprotu, protams, politiķus, kuriem uz galda nonāk valsts drošība, izglītība, veselība, pabalsti, iekšlietu sektora atalgojums, un tad, nu, tā izvēle ir kāda ir, tāpēc es negribētu teikt, ir vai nav politiskā griba no šāda aspekta. Skaidrs, ka tas, ka bērnu jautājumi šobrīd ir būtiski, ir iezīmējies, un mums ir atjaunojusies Bērnu lietu sadarbības padome, kurā strādā tieši ministri, un ministri ar diezgan lielu tādu entuziasmu šajā arī jautājumā iesaistās. Tā kā es gribētu teikt, ka politiskā griba ir, bet arī resursi mums tomēr ir ierobežot. Bet tas par bērnu garantiju jau arī teica, tas ir dzīves dokuments, skaidrs, ka pat ja tur kaut kas šobrīd nav, tad tā ir iespēja to ielikt, bet aspekts, ko pašā sākumā minēja arī tīkla pārstāvi par to, ka jauniešu iesaisti. Tas bija, ko mēs gribējām, bet varbūt ne līdz galam paspējām kopā īstenībā sadarbībā ar Bērnu labklājības tīklu tieši iesaistīt plānošanas procesā jauniešus, nu, bērnus, nosacīt, cik vecumziņā mēs vairāk skatāmies tomēr jauniešu auditoriju. Tas ir tas, pie kā mēs vēl varētu strādāt. Vismaz īstenošanas posmā katrai no ministrijām būtu jāpadomā par to, kā mēs kaut kādu pasākumu īstenošanā šos bērnus arī un jauniešus iesaistam. Un, nu, tas ir tas vēlējums, ko es mums arī novēlēju. Tad, ja jau mēs runājam par bērnu garantiju, tad tomēr arī iesaistīt bērnus un jauniešus kaut vai šodien. Nu, labi, bet varbūt šī bija diskusija, kur bija jābūt šādai auditorijai, bet varbūt nākotnē mēs varam runāt par nākamo diskusiju, kur ir arī bērnu jauniešu pārstāvi. Paldies. Es savā amatā esmu diezgan nesen no decembra. Līdz ar to, gatavojoties šodienas sarunai ar jums un paskatoties, ko ministrija ir izdarījusi un kā tas korelē ar plānu, es teiktu, ka plānam ir pievienotā vērtība, jo ministrija ļoti daudz ko ir izdarījusi no tām lietām, kas ir tieši plānā, un to man pašai bija liels prieks izlasīt par dažādu pakalpojumu pieejamību. Neesot politiķus un pilnīgi noteikti tagad nepopularizējot politiķus, bet nu, tas ir vienkārši fakts, ka mūsu pašreizējā premjera, kur agrāk ir bijusi labklājības ministra, viņa pilnīgi noteikti ir paņēmusi bērnu jautājumu kā savu prioritātu un uzsvaru jautājumu un ļoti tam pievērš pastiprinātu uzmanību. Vai tā ir? Līdz ar to es teiktu atbild uz jautājumu, vai ir politiskā griba, es teiktu, ir. Par prioritātēm, kā jau kolēģi teica, šobrīd uz galda tāpat mums visiem ir skaidri saprotams, kādas vēl ir prioritātes un vai šie jautājumi paliks arī finansiāli prioritāti. Tas, protams, ir atvērts jautājums. Paldies. Ļoti labi, ka noslēdzās uz tās finansiālās nots, jo politiķiem tās ir politiskās izšķiršanās, un kolēģi jau te minēja par to, ka tad, kad uz galda ir gan Latvijas ārējā drošība, gan iekšlietas un ļoti, ļoti izbadinātā iekšlietu sistēma un veselības aprūpe un labklājības ministrija un pabalstu un izglītība un vispārējais, tad, protams, ka ļoti grūti
salikt tās prioritātes tā, lai, kā minēja kolēģe, lai nesāpētu. Nu, kod, kurā pirkstā griba, visi sāpēs. Un tā tas, diemžēl, ir, bet politiskā griba ir. Un tad, kad es redzēju prezentāciju no Labklājības ministrijas kolēģi, es sapratu, ka tur darba varētu būt vēl vismaz 30 gadiem uz priekšu. Nu, tas ir lēns un tāds stratēģisks process, un ir jāsaprot, ka tādi stratēģiski mērķi, un, manuprāt, īpaši tādā komunikācijas jautājumā, tie, kas komunikāciju kādreiz tādā strateģiskā virzienā virzījuši, droši vien sapratīs, ka tas nav ātri. Tos rezultātus, es domāju, mēs neredzēsim tik ātri, kā mēs to gribētu, un es nevaru apsolīt, ka tagad 2025. gadā viss, ko mēs redzējām Labklājības ministrijas prezentācijā, tiks īstenots. Tā tas noteikti nav. Bet es pievienojos kolēģiem, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Manuprāt, ir ļoti iekustinājies tiešām šis sadarbības jautājums starp ministrijām, starp resoriem, kur beidzot, tā tiešām gribu uzslavēt ministriju darbu par to, ka ir šī kopstrāde, ka tiešām problēma tiek risināta nevis tikai vienas ministrijas ietvaros, bet visās. Tāpat veselības mācība, tā ir izglītības zinātnes ministrijas jautājums, veselības ministrijas jautājums, arī Labklājības ministrijas jautājums. Līdz ar to skaidrs, ka mēs esam uz pareizā ceļa. Un tas, cik ātri tas notiks, lai atrisinātu visus šos jautājumus, es domāju, tas ir arī jautājums par to, kā nevalstiskais sektors mūs spiedīs un atgādinās par sevi, kas ir ļoti labi, bet arī tas, kā patī sabiedrība iesaistīsies šo jautājumu risināšanā. Jo ne visas lietas ir budžetiskas, ļoti daudzas lietas ir tiešām par sabiedrības domas maiņu arī. Tāpēc, jā. Paldies. Tad noslēgumā no Latvijas bērnu labklājības tīkla puses es varu pateikt, ka mēs viennozīmīgi turēsim bērnu garantijas tēmas augstu mūsu dienas kārtībā un arī vienlaicīgi jūsu dienas kārtībās visu laiku atgādināsim par to, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un ne tikai, ka tas ir dokuments, kurš ir tapis dokumenta pēc, jo Eiropas komisija taču lūdza uztaisīt dokumentu, bet patiesībā tas ir vajadzīgs visai mūsu sabiedrībai, jo mums ir ļoti, ļoti daudz aktuālo lietu, ko risināt, un tas ir viens no tomēr tādiem veidiem, kā to darīt. Otra lieta, ko es gribu pieminēt, ka mēs noteikti arī turpinam strādāt pie bērnu labbūtības jautājumiem. Šī paša projekta ietvaros mēs veidojam bērnu labbūtības barometru, kuram dienas gaisma būtu jāierauga šī gada beigās, nākamā gada sākumā, tieši ar domu, par ko arī runāju šodienas mūsu jautājumu uzdevēju un diskusijas dalībnieki, ka mēs vēlamies paskatīties bērnu labbūtību plašāk, un mēs vēlamies vispār saprast, ko tad ietver bērnu labbūtību un kā to izmērīt. Un trešā lieta, viennozīmīgi liels paldies visiem fóruma dalībniekiem par aktīvo dalību. Mēs esam tomēr aizgājuši, vai vēl neesam aizgājuši, pareizāk sakot, aiziesim no šejienes noteikti ar kādām atziņām un secinājumiem, kas noteikti ļoti svarīgi, lai turpinātu uzturēt diskusiju. Šī diskusija laikam tā vienā brīdī nebeigsies, un mums ir jāturpina strādāt visiem kopā, lai tiešām bērnu situāciju Latvijā padarītu labāku. Paldies vēlreiz arī visiem par atsaucību, kas piedalījās šodien diskusijā, visiem mūsu tiešraides skatītājiem, visiem tiem, kur arī pēc tam noskatīsies šo te video ierakstu, tad lai izdodās arī jūsu darbs un uz tikšanos nākamajos pasākumos.